čau visiem! Šajā superīgajā, superīgajā dienā, jo es šodien beidzot esmu saņēmis paku no savu jaunā sponsoru PeakBuddy. PeakBuddy Latvija. Kas nezin, kas ir PeakBuddy, tas ir tāds itāļu anglis, John Citroni, kurš ir tās kompānijas īpašnieks. Tā ir angļu kompānija, principā sporta uztur kompānija. Kuriem ir pārstāvis PeakBuddy Latvija, Latvijā. Un kurš tad arī man atsūtīja šito superīgo paku, respekt, un iesim taisīt vaļā, es jums parādīšu, kas tur ir iekšā, kas nav, kas nav, kas ir iekšā, kas nav, kas nav. Un paskatīsimies, es arī, protams, visu notestēšu, un jā, principā tas John Citroni, viņš ir kaut kāds 8-kārtais misters Olimpija, un 2-kārtais misters pasauli, un vēl visāk tituli, un slavu zālē kopā ar Arnoldu Schwarzenegger. Tā kā Džeks tiešām zin, par ko viņš runā un kā ir jātais proteīns. Bet jā, un es principā es jau sen esmu skatījies YouTube vairāk nekā teļu. Un es vienmēr esmu abrīnojis, un tas ir bijis viens no maniem sapņiem, kā visi šitie fitness YouTuberi, kā viņi dzīvo. Viņiem tur sponsorē sporta uzturs, viņiem sponsorē tur apģērbus, ceļojums, tur ēdienu, tā jebko, pilnīgi visu, jā, un viņi vienkārši izbaud dzīvi, viņi ceļo apkārt pasaulē, un paldies PeakBuddy Latvija, ka vismaz par vienu soli pietuvināja manam sapnim, tā kā es tagad gaidu apģērbu kompāniju Nike, Adidas, davai kontaktēties, es esmu available, karoči, bet jā, labi, pietiek mulnēt daudz. Iesim līst kastē iekšā, es jau viņu atklējuši, es jau zinu, kas tur ir, tad es to parādīšu arī jums. Rolling? Kroči, reku, kasta vaļā ir. Panāc, bišķi tuvāk, parādīšu, kas mums te iekšā ir. Kas mums te iekšā, nevis jums. Kroči, mega proķis, PeakBuddy, Superway, Chocolate. Chocolates, John Citroni, Signature Series. Tātad. Es viņu putrai jau pieliku no rīta klāt, super maisās. Un viss ir garš superīgi. Es biju nopircis kaut kādu lēto sūdu, ja, kaut kādā lielveikalā. Un pilnīgi vispār nejaucās, tā kā es nezinu, kas vienkārši neizkūst, viņš neizjūk. Šitais ritīgi forš izkūst un samaisījās. Tagad proķis, tātad tālāk ir Lemon and Lime. Tas ir Nitro Kick pre-workouts. Redzēsim, un tas tagad viņu kā reiz sūds. Lemon and Lime, tāds skābais, man garšo skābumiņš. Nu, ķip, jā, pre-workouts, to džimā notestēšu, jo es taisos uz džimu kā reiz. Tad, kas mums te ir? Mums te ir kreatīns, kreatīna monohaidrāts. Nu, parastais kreatīns, parastākais, jā. Jūs jau zināt, kas ir kreatīns. Tad ir BCA. Vot šito es samaisīšu, pavisam aizmirs. Jāuztais ir jāielai. Šito es to paņu sataisīšu pudelē un līdz uz džimu paņēmšu. Es viņu parasti vienu skūpiņu močīju džimu laikā pudelē, vienu skūpiņu dārbu paņem pudeli, sataisu 2-3 līdz. Nu, pusotra līdzīgo. Tā, kas vispār pa garšu tev? Tātad. Karoči, es nezinu, pēc 5 minūšu pētīšanas šanāk neatrād, kas tā pa garšu ir. Karoči, nu šitāds te. Es viņu to liek notestēšu, tad arī redzēsim, kas tā ir pa garšu. Man liekas, ka varētu būt kaut kāds zemeņu garš. Tad ir jauns šeikers, kur man jau gadu jau, man liekas, vajadzēja ar vecu šeikers, smirdīgi staigā. Un tad ir proteīna bāriņa, Dark Choc Brownie, šitādi te proteīna bāriņa. Super, jā, nu tas ir tas viss, kas šitajā kastē ir. Proķis, BCA, kreatīns, pre-workouts bāriņa. Un Mike, PeakBuddy, Mike, davai es tultās uzvilkšu Mike, parādīšu, kā izsās. Vienu sekundi, un bum! Super ērta, ritīgs seksers uzreiz, ne? PeakBuddy. Vēlreiz. Double biceps. O, šitādi te maiciņi. Davai, velkam atpakaļ džimu maiku. Bum! Un es esmu gatavs atkal džimam. Tā kā, nu ko es jums varu pateikt? Ja kādam interesēja viss, kas man ir prasījuši, kur es pērku savu sportu uzturu, kādas lietoju un tā tālāk, Šitais ir tas, ko es turpmāk lietošu. Mega respekts PeakBuddy Latvija.
par šito te, par šito te mūsu superīgo sadarbību. Un tātad Instagram profils un mājaslapa Pigbody Latvija mājaslapa būs aprakstā vienmēr. Tā kā, un ja jūs gribat 10% atlaidi, tad kontaktējoties ar Līņu rakstiet BAF 10. BU2F 10. Un kaut kā tā. Tā kā es šitos visus gan jau ka iztestēšu un tad vēl kaut kāds mazstās arī jūs uzrakstīšu un uzrakstīšu. Uzfilmēšu kā pārējie garšo, lai jūs zināt. Labi, viss pietiek daudz muldēt, jālaiž uz džimu. Tā, nu ko, es atkal atpakaļ no zāles tikko. Es domāju, fiksi uzfilmēšu tā, neatejot no kases. Tādu fikso review, karoč, es izdzēju rekuru pudeli ar šito te. Ar BCA, un viņš, tas nebija zemeņ, kā es domāju, es nezinu, kāpēc es domāju, ka tas būs zemeņ, jo viņam sārkans tā kā malas, bet viņš bija apelsīni, bet tīr ok, jā, tīr garšīgs. Tā kā to es izmēģināju izšau, un es pamēģināju to Nitro Kick pre-workout pirms treniņa. Un viņam, zini, kas viņam nav tas beta alanine, tas ir tas, no kā tās seju durs ar tām adatiņām. Tie, kas ir dzēruši privoru, kaut tie zina, pa ko es runāju. Bet šitais ir vairāk kā tepat ir rakstīts virsū. Increased vascularity and muscle pump. Viņš principā dod to uzkačāto skatu un to muskuļu pumpi. Un principā tāda vairākā koncentrēšanās arī un izturības zālē. Tā kā tas ir kaut kas jauns. Es tādu iepriekš nebiju mēģinājis, tīri ok. Un jā, neaizmirstiet dzert ūdeni, vismaz, man karoči bija viens pazīstamais stāsts. Es karoči zālē vispār ūdeni nedzeru, es saku, kāpēc nedzeru? Viņš saka, ka viņam treneris kaut kāds viens esot teicis, ka nu vajag mēģināt pēc iespējas mazāk ūdeni dzert. Blīni, ūdens ir jādzert vismaz 2-3 litri, es šitādi izdzeru darbā pusotru un zālē pusotru, tas ir 3 litri. Un plus vēl kaut kādu pusi litru varbūt mājās es izšauju. Tā kā tas treneris ir vai nu pilnīgs idiots, vai es nezinu, kas tur ir pa lietu. Ūdens ir jādzer jebkurā gadījumā, vai tu audzē masu, vai meci svāru nos, vai jebkurā gadījumā. No tā. Nu kas paliek nomēģināt? Paliek nomēģināt proteīnu bāriņu. Karoči, 20 gramu proķis iekšā. High protein, low sugar bar ideāli. 0,9 gramu cukurs tikai, 20 gramu proķis. Nice. Ot. Cipari ir ideāli, davai notestēsim, kas bija dark chocolate brownie. Davai koči līdz galva, ej, tu notas, ka viņš seksīgi izskatās. Jūs jau droši vien, ka neredzat. Bet tāds ritīgi kaut kādu gabaliņu iekšā, davai. Ej, tu notas. Kaut kādu kraukšķi pa virsu. Ideāli, grib koči? Ne? Kaut vainīgi. Ideāli, man kaut ko viņš šitās Jaffa Cakes atgādīja, bišķiņ, tikai bez apelsīnu garšu. Nē, labs tiešām, daudz visādāk proteīnu bārņiem mēģināt. Bet šitās nebija mēģināt, ir ok. Nu, tas bija tās neliels maziņš reviewiņš, tā kā jūs apmēram sapratāt. Un ko es gribēju teikt, tā kā apakšā būs Pigbody linki gan Instagram, gan mājaslaps un Instagramam. Tie, teiksim, kam interesē sporta uzturs, jūs uzreiz varat jau piesakot Instagramam, jo būs nākotnē būs Pigbodyam kaut kādi giveaway, kaut kāds proķis, kaut kādi cik šitie suplementi sporta uztur. Giveaway būs caur mani, tā kā noteikums, protams, būs piesakot tur visiem linkiem un soc tīkliem Pigbody Instagramam, tā kā jūs jau tagad varat droši piesakot, ja jums tas interesēs. Un, nu ko, viss pagaidām, tiekamies nākošajā vidikā. Stay massive! Boom!